šovakar būs? Jā, nē, esmu vēl tikai pirmklasnieks, bet es zinu, ka šovakar būs mūsu skolas koncerts. Aizdomīgs klausums. Šogad mums ir ar ko lepoties. Mākslinieciskie kolektīvi ir strādājuši Vaigas viedros, guvuši atzinības skatēs un konkursos. Šovakar mums ir svētki, jo zālē nesēž barga žūrī, bet jūs paši tuvākie un mīļākie. Arī dejotāji visu sāk ar pirmajiem solīšiem, bet augot lielākiem, mācās dejā ielikt arī dvēseli. Agenskalna sākumskolā paši vecākie ir 4. 6. Klašu dejotāji, kuriem tas jau tīri labi padodas. Tūlīt jūs redzēsiet deju, kas rīt dejo 4. 6. Klašu dejotāju